Ideja šoferiem alkoholu vai narkotisko vielu ietekmē konfiscēt auto Saeimā virmoja jau vairāk nekā 10 gadu, taču tā iepriekš atdūrās pret problēmu, ka daudzi brauc ar citiem piedrošām mašīnām, kuras konfiscēt nevar. Arī šogad to, kas reibumā pie stūra sēžas citām piedrošai mašīnai, ir divas reizes vairāk. Pagājušajā gadā Saeima lēma, ka šādos gadījumos dzērāju šoferim jāsamaksā mašīnas vērtība. Pēc Tieslietu ministrijas ierosinājuma tika ieviest arī iespēju piedzīt nevis visu, bet daļu mašīnas vērtības. Piemēram, tie ir smago mašīnu vadītāji vai arī kaut kādu taksometru vadītāji vai arī, piemēram, vienkārši šoferi pienākumu pildītāji, kuri brauc, piemēram, ar transporta līdzekļu, kura vērtības stipri pārsniec vai krietni pārsniec šī cilvēka iespējas. Šādi piemēri praksē ir bijuši. Septembra sākumā Jēkabpilī pie pasažieru autobusa stūras tika pieķerts šoferis vairāk nekā 2 promiļu reibumā. Viņam prokurors priekšrakstā par sodu prasīja samaksāt nevis autobusa vērtību, kas pārsniedz 200 000 eiro, bet gan 15 000. Savukārt citam šoferim, kas 3 promiļu reibumā vadīja kravas auto ar furgonu, tiesa piespriedusi maksāt 10. Daļu novērtētās cenas, jeb 4 600 eiro. Tomēr daudzos gadījumos daļai piedziņa tiek arī dzērāju šoferiem, kas sēdušies pie stūras krietni lētākā mašīnām, kas tiktu konfiscētas pilnībā, ja piederētu pašam. Līdz ar to zaudējumi būtu lielāki. Daži piemēri – pieķerts šoferis narkotisko vielu ietekmē ar BMW X5 džipu, kas viņam nepieder. Iestādes novērtējušas, ka tā vērtība ir nepilni 6 000 eiro. Prokurors priekšrakstā par sodu prasa piedzīt 3 500 eiro. Līdzīgs piemērs – šoferis 2,2 promiļu reibumā vadīs Audi A6, kura vērtība 7 885 eiro. Prokurors prasa samaksāt 4 000. Līdzīga tendence arī lētākiem auto. 2004. Gada Volvo XC90 vērtība noteikta 4 436 eiro. Prokurors prasa piedzīt 2 000. Šoferis pieķerts pie 2 500 eiro vērta Mini Cooper stūras. Prokurors prasa piedzīt 1 000. Visuzkrītošākais piemērs – 10. augustā 6. vakarā šeit Skances un Roberta Hiršiela krustojumā Rīgā tika apturēts šoferis, kurš bija lietojis gan marihuānu, gan kokaīnu. Viņa auto – Opel Astra Sport Tourer 8 337 eiro vērtībā. Prokurors lēma, ka piedzenamā daļa ir tikai 3%, jeb 250 eiro. Konkrētajā lietā nav arī naudas soda, tikai 80 stundas sabiedriskā darba un atņemtas tiesības uz 5 gadiem. Līdz prokurors nosauc vairākus iemeslus, kāpēc lēmas tieši tā. Sodītā darbs bija saistīts ar transporta līdzekļu vadīšanu, ko tagad darīt nevarēs. Iepriekš sodīts viņš nav, izvērtēts arī raksturs. Savukārt naudas, par ko sodu vai auto vērtību samaksāt, nav. Viņam sots ir jau piemērots. Viņam sots ir tas, kas ir krimināla likumā, jo vēlreiz atkārtoju šī mantas piedziņas, kas nav sots. Un viņš tik un tā, viņš tādā sapratīs, viņam tā summa tik un tā ir sāpīga, viņš sapratīs, ka to viņš nedarīs. Es tagad paskaidroju savu pozīciju, tā ir mana tāda pārliecība. Es zinu, ka kolēģi dara savādāk, viņi vienkārši paņem pusi, cits vienkārši, nezinu, 20% nemazāk kā no vērtības. Es cenšos paskatīties, vai tiešām es, piemēram, tas jauns cilvēks, vai otrādi tas atkal pensionārs. Katra lieta šeit ir individuāla, un nepasaka mums likumdevējs, ka, pieņemsim, būtu jāpiemēro vai puse, vai trešdaļa, vai kā tamlīdzīgi no šīs transporta līdzekļa vērtības. Prokuratūras pārstāvis Agnis Krastiņš uzsver, ka lēmumos katrs prokurors un tiesnesis ir neatkarīgs. Tomēr viņš piekrīt, ka varētu ieviest kādas vadlīnijas, lai sekas par braukšanu dzērumā tik krasi neatšķirtos. Tajā pašā laikā prokuratūras vērtējumā būtiskākais esot, lai dzērāju šoferi bez aizķeršanās saņemtu sodu. Faktiski aiznākamajā dienā viņš ir prokuratūrā un saņem šo prokuroru priekšrakstu. Tātad tas ir viens no tiem apstākļiem, kas, manuprāt, ir jāvērtē, ka šo kriminālu sodu viņš saņem ļoti ātrā laikā no noziedzīga nodarījuma izdarīšanas brīža. Un šis jautājums, ko jūs minējāt par konfiskāciju un šo daļējo vērtības piedziņu vai pilnā vērtības piedziņu, faktiski ir tikai pakārtots jautājums, kas neatiec uz kriminālu sodu.
Izskatot 50 no publiski pieejamiem prokuroru lēmumiem par transporta līdzekļu vērtības piedziņu no augusta vidus līdz novembrim, redzams, ka 36 gadījumos prokurors lēms piedzīt daļu un 14 gadījumos pilnu mašīnas vērtību. Savukārt publiski redzamajos tiesas spriedumos šādās situācijās 23 gadījumos piedzīta daļēja, 11 gadījumos pilna transporta līdzekļa cena. Tiesību zinātņu doktore, zvērināta advokāta Violeta Zepa Priedīte piekrīt, ka zināma priekšrocība dzērāju šoferiem, kas brauc ar svešu auto, praksē ir radusies. Problēma arī tā, ka nolēmumos tikai minimāli paskaidrots, kādēļ piedzīta tieši tāda daļa no mašīnas vērtības. Jebkuram kriminālprocesuālam lēmumam ir jābūt argumentētam, gan no tiesību viedokļa, gan faktu viedokļa. Ja tas tā nav, šādu lēmumu noteikti nevarētu uzskatīt par korektu. Un attiecīgi, es kā sabiedrības loceklis gribētu teikt, nu tad tas neveicina to tiesisko stabilitāti un skaidrību, kāpēc rīcība ir bijusi tāda. Un patiesībā, ja man no malas, tas šķistu, kā nevienlīdzīga attieksme pret likuma pārkāpējiem. Tieslietu ministrijas valsts sekretārs Mihails Papsujēvičs tikmēr uzsver, ka galvenais konfiskācijas mērķis ir atņemt dzērāja mašīnu, lai nebūtu ar ko apdraudēt sabiedrību. Savukārt citam piedarošu auto vērtības piedziņā praksa vēl tikai veidojoties. To, ka lēmumi ir ļoti atšķirīgi, ministrijā sot pamanījusi. Dažos gadījumos nav īsti skaidra atbilde, kā lab tieši šāds apmērs ir piemērots. Tāpēc darba grupa krimināla likumā šobrīd jau strādā pie tā, ka mums būtu jādefinē papildus vēl kritēriju, lai šī piedzinamā summas apmērs būtu nu, sabalansētāks un arī skaidrāks gan tiesību normu piemērotēm, prokuroriem un tiesnešiem šajā gadījumā, kā rīkoties kurā no gadījumiem, gan arī, protams, sabiedrībai tas būtu skaidrāk. Savukārt Saimes krimināla tiesību un sodu politikas apakškomisijas vadītājs Andrejs Judins no jaunās vienotības uzskata, ka likumdevēja griba praksē nav īstenojusies, jo iznākusi priekšrocība tiem, kas brauc ar svešu auto. Viņš gan neuzskata, ka Saimai būtu tāpēc jāgroza likums. Šeit ir svarīgi, lai piemērotāji nebūtu pārāk tolerējoši pret dzērēju šoferiem. Tā ir tā problēma. Un, lai nodrošinātu pareizo attieksmi, tad ģenerāla prokuratūra ir jārunā ar prokuroriem, svarīgi analizēt spriedumus un tad arī tiesneša mācība skaidrot, kā šo normu pareizi piemērot. Šai normai ir viens gads, un mēs redzam, ka ne visiem ir saprotams, kāds bija likumdevējs.